Re, viss ēters ir te! Ar ievērojumu darbinieku trūkumu saskārusies Lielbritānija, trūkst nevien kravu pārvadātāja, bet arī viesmīlības darbinieku. Šajā nozarē vien neaizpildītas ir ap 200 tūkstošiem darba vietu. Latvietē Antra Egle kādu viesnīcu vada jau 7 gadus, un tagad darbinieku trūkuma dēļ arī pati dažkārt ņem rokās slotu un dodas uzkopt istabiņas. Turpina mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Darba roku trūkums tika prognozēts jau Brexita referenduma brīdī, jo viesmīlības nozarē pirms 5 gadiem bija nodarbināts katrs desmitais. Pie tam liela daļa bija gados jauni eiropieši. Jau tobrīd katru gadu trūka ap 60 tūkstošiem darbinieku, bet nu trūkst vismaz 200 tūkstoši. Jaunus viestrādniekus vairs ievest nevar, jo nepieciešamas darba vīzas, kas paredzētas labi apmaksātiem darbiem. Tādēļ nākas iztikt ar to, kas sameklējums valstī uz vietas. Parasti ieliekam sludinājumu un uz intervijām var ļoti just, ka uz intervijām piesakās mazāks īpatsvars ar mūsu Eiropas cilvēkiem. Nenāk poļi, nenāk lietuvieši, nenāk latvieši tik daudz, jo var just, ka Brexits to ir ļoti ietekmējis. Jo visi tie, kas no jauna iebrauc, viņi vairs nevar meklēt darbu. Šeit ir vajadzīgas visas tās vīzes, kas, protams, maksā naudu, un tas vairs nav tik viegli. Viesnīcās trūkst apkopēji un virtuves strādnieki, alga ir minimālā. Darbā galvenokārt piesakās briti, taču visbiežāk iemesls ir saistīts ar pabalstu saņemšanu. Piesakās uz darbu, lai skaitītos, ka strādā, jo sociālā nodrošināšana tā ir parocīgāk. Viņiem varbūt kaut kādi pabalsti ir beigušies, tad ir vieglāk mazliet pastrādāt vai patēlot, ka strādā. Un tālāk ir atkal tā pati bedre, ka jāmeklē atkal kāds, kas jāizvieto to, kas nenāk uz darbu. Ja nav neviena, kas aizvietotu, tad istabiņas jātīra vadībai. Ja nav tas cilvēks ieradies uz darbu, un ja komandā ir cilvēki izkrituši, nu, tad atliek atrocīt piedrupnis un ķerties pie smagā darba brīža. Ir gadījies, protams, iztīrīt kādas 5 istabas, lai gan tas nebūtu jādara, jo priekš tam ir darbinieks, kas to dara, un ja tu vadi, tad organizē, lai kāds to darītu. Bet redz, ja trūks darba roku, tad piedrupnis atrocītas un priekšu. Arvien biežāk darba devēji piedāvā atlīdzību par pieteikšanos darbā vai par jaunu darbinieku sameklēšanu. Darbā mums ir uz sludinājumu dēļ uzlikts tāds sludinājums – atved draugu, un ja viņš nostrādās 3 mēnešus, tad tu dabūsi 250 naudiņas. Un jums ļoti pietrūkst darbinieku? Jā, mums viņi ļoti pietrūkst un nezinām, no kurienes viņas dabūt. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Lielbritānijas.